Nu jau 10 gadus valsts atbalsta komercmedijus, piešķir finansējumu par saturu, kam jāstiprina valstisko apziņu, latvisko kultūrtelpu un kritisko domāšanu. Pirmo reizi finansējumu saņēmis mēdīs Čaika. Daugavpils ziņu portālam Krievu valodā tapusi latviešu versija Facebook lapas formātā. Divas žurnālistes raksta ziņas un veido video reportāžas. Par Daugavpils iepirkumiem, kas tiek izsludināti, par politikiem, par to, piemēram, šobrīd norisinās pasaules čempionāts hokejā, to arī mūsu auditorija ar prieku un interesi lasa. Šogad kultūras ministrija vietējos mēdījus mudināja sadarboties, veidot kopīgus projektus ar nacionālo mēroga mēdījiem. Ne visiem ar to klājās raiti. Nu, tā teikt, būs skaistuma konkurss reģionāliem mēdījiem. Nacionālie sēdēs un teiks, jūs mums nedarat, un mums nāksies kā lūdzējiem staigāt un lūgties, kurš no mums pieņems, kurš mums ļaus šo koprojektu realizēt. Ja? Savukārt diasporas mēdīju redaktore pauž gandarījumu, ka sadarbības partneri izdevies atrast, un par latviešiem ārzemēs varēs lasīt Latvijā lasītākajā dienas laikrakstā. Viņa, līdzīgi kā reģionālo mēdīju pārstāve, nobežījusies par atbalsta administrētāju Sabiedrības integrācijas fonda radīto birokrātiju, kas kavē žurnālistu darbu. Es būtu tā kā tik laimīga, ja Sabiedrības integrācijas fonds mums rīkot ne tikai seminārs par to, kā sastādīt budžetu tām un kā atskaitīties pa cipariņiem un komatiņiem aiz cipariem, bet ka vienreiz mēs sanāktu kopā un apspriest saturiskās līnijas. Viņu mulsina tas, ka valsts atbalsta tēmturis manīts arī pie dzeltenās žurnālistikas materiāliem vai pārpublicētām ziņu aģentūras ziņām. Kultūras ministrijā stāsta, ka mediju nozares eksperti projekta rezultātus vērtē, bet tas notiek izlases kārtībā. Plašāk izvērtējums noteikti būtu nepieciešams, bet šobrīd mums tādu līdzekļu nav. Jūnija sākumā varētu tapt zināms, kā valsts atbalsta finansējums 2,1 miljonu eiro vērtībā būs sadalīts starp nacionālā mēroga mēdījiem. Dinieja Jemļanova, Māris Juss, Latvijas televīzija.